Re! Viss ēters ir te! Skolotāju arotbiedrība aicinās skolu pedagogus no septembra sākt beztermiņa streiku. Tā šodien vienbalsīgi lēmusi arotbiedrības padome. Šis nebūs vienas dienas brīdinājums streiks, kā pirms vairākiem gadiem, bet gan beztermiņa protesta akcija. Tā uzsver arotbiedrībā. Izglītības ministra šodien uz tikšanos aicināja pedagogu profesionālās organizācijas. Vai šoreiz abām pusēm izdevās rast kompromisu, zina stāstīt Vita Anstrate. Piketā pie Saeimas pagājušajā ceturtdienā pedagogiem neizdevās panākt ministrijas piekāpšanos viņu prasībām, sabalansēt slodzi un izstrādāt darba algu pieauguma grafiku nākamo 5 gadu periodam. Tāpēc šodien arotbiedrība lēma protestus turpināt, septembrī aicinot pedagogus uz beztermiņa streiku. Tas būtu septembra sākums, bet par 1. septembri mēs tomēr vienojamies, ka zinību dienai ir jābūt svētkiem. Un tad, ja, bet kā es minēju, politiķu rokās ir visu mainīt. Izglītības un zinātnes ministre uz sarunu šodien aicināja nevien pedagogu arotbiedrību, bet arī direktoru asociāciju, pašvaldību savienību un vēl citas iesaistītās puses. Tikšanās ilga aptuveni 2 stundas. Brīžiem tik augstos toņos, ka balss pacelšanu varēja labi dzirdēt arī aiz zāles durvīm. Valdībā izmaiņas slodzēs iesniegšot, kaut gan aizvien uzskatot. Pedagogu prasības būtu ieviešamas pakāpeniski. Joprojām mēs redzam, ka, lai izpildītu šo te arotbiedrības, es atļaušos teikt, ultimātu, no 23. gada 1. septembra ievies 60-40 slodzi, tie ir aptuveni 119 miljonu eiro un tie ir 4000 pedagogu. Līdz ar ko mēs ziņojumā šos datus norādīsim, parādīsim fiskālo aprēķinu, parādīsim ieteikmes un tad nu, politiķiem būs jālemj. Kamēr lēmuma un arī naudas tā izpildē nebūs, pedagogu arotbiedrība no ieceras par beztermiņa streiku neatteiksies. Un šādā gadījumā skolotājus atbalstīt sola arī direktori. Diemžēl politiķi nevarēja apsolīt, ka 23. gada un nākamajos gados budžetā šie līdzekļi būs. Nu, tad gaidīsim jūlija mēnesī šo te lēmumu no koalīcijas. Ir pat kolēģi, kuriem ir pat 15 vakances. Līdz ar to ir pilnīgi skaidrs, un es arī pie direktoriem vēršos, ka kolēģi esiet pilnīgi mierīgi, vienkārši, tad stundas konkrētos mācību priekšmetos, konkrētās, piemēram, 10. klasēs, nenotiek. Trauksmi par katastrofālo mācību spēku trūkumu pagājušajā nedēļā jau cēla Rīgas skolu direktori. Vita Anstrate, Sandris Polis, Latvijas televīzija.